Esmu beidzot apkopojis tās kasetes, ko es šodien bet vakar dabūju. Nu tad, redz, kur mums ir interesanti izlase, kura bija sūdīgā kvalitātē. Es visu dziesmīs atradu, ierakstīju pa jaunu. Šeit ir jau kaut kādā esoša izlase, kas kvalitāte bija ok. To es atstāju kā ir. Tad mums ir oriģinālā kasete Halo Gulbene. To es pagaidām arī atstāju kā ir. Te ir interesants ieraksts no radio. Starp dziesmām tur kaut ko vēl arī parunā. Tā kā šito es vēl pilnībā neesmu noklausījies, bet kaut kādā brīdī noklausīšos. Šitien atkal ir Bon Jovis. Šitien ir Erasure un Two of Us. Vienā pusē Erasure, otrā pusē Two of Us. Ir pieņemama kvalitāte. Šitien viss kasete ir Culture Beat. Ir ok. Šitien mums bija govziņš. Ne visai labā kvalitātē. To es vēl domāju, vai es atstāšu, vai rakstīšu pa virs, nezinu. Šitien Julio Iglesias. Bija sūdīgā kvalitātē. Es pārrakstīju labākā. Šito kasetes droši vien, kas jau neatstāšu, tāpēc, ka tā ir PSRS laika Krievu ražojums, un tās parasti drīz vien sāk čīkstēt. Šitā un vēl viena pa brīnumu nečīkstēja. Tad mums ir šlāgeri parāde. Latvijas šlāgeri parāda 8, kuriem man nācās nomainīt korpusu. Korpus bija ļoti sūdīgā stāvoklī. Tad mums ir super diskotēka hits 69, kas ir super. Šitā ir laba izlase. Es noteikti atstāšu. Tad ir izlase, kas ir nepabeigta. Viena puse ir iesākta. Kaut kur līdz pusei ir ierakstīts. Un tad pēc tam ir tukšs. Tā kā nezinu, kas tur ir nepabeidz cilvēks. Šitien bija Johnny. Šitien nebija nekas. Vai pareizāk sakot, nebija nekas priekš manis. Es ierakstīju Johnny Super Dance hits. Un tad es beigās arī dabūju vāciņu, kur bija oriģinālā kasete nosacīta. Nu, labi, tiksim līdz tai. Super diskotēka hits 70. Šitas arī super ir. Tieši šitā nav, un tā otra arī man nebija. Tā kā. Un te man ir vāciņš ar it kā oriģinālo kaseti, bet neesmu pārliecināts. Tā kvalitāte ierakstam tāda. Nē. No, tā kā, bet vienmēr sakot, vāciņš man papīrīts tagad ir. Tā kā super. Tas man liekas, ka man... Īstenībā tas man ir pēdējais no tiem, kas man trūkst no lielajiem cipariem. Palikuši tikai 1, 2, 3, 4, kas man trūkst. Un tad mums ir nosacīta oriģinālā Inner Circle. Tur labas dziesmas. Vēl viens super diskotēka hits 772. Man 771, tagad dabūju arī otro. Nice. Vēl viens Johnny Super Dance hits 15. Šitas man jau ir. Bet es droši vien, ka vai nu pārdošu, vai es nezinu, ko es vēl viņu darīšu. Bet, jā. Tad man ir Maple Dance Box. Tas bija patīkams pārsteigums, lai gan man jau esmu dabūjis šo tieši. Bet, jā, tāpat labi. Un tad ir šitāda grupa Harajuku, nezinu, Harajuku vai kā viņš izrunājās. Bet, jā, tāds albums no G līdz G. Arī patīkam. Te ir pašrakstīties, kur vienā pusē ir Gazebo. Un otrā pusē London Boys. Šitien te es pilnībā nenoklausījos, bet es patinu, lai saprastu, kas ir iekšā, un to es arī varētu noklausīties kaut kādā brīdī. Atbalsis 1,200,000. Es biju aizmirsis, ka tādas eksistēja. Šitien arī tīri, ok, dziesmas otrā pusē gan izklausās, ka ir kaut kas pašrakstīts, bet pirmā puse, liekas, ir oriģināls. Tad ir kaut kāda Krievu grupa Nazar. Ar albumu Inaut. Tāda kasete. Nezinu, ko es viņu darīšu. Un tad ir čupiņi ar tādām, kur ir tāds saturs, kas man absolūti neinteresē. Tās es visticamāk pārrakstīšu. Cerams, ka tur kvalitāte būs laba. Vismaz izskatās, ka lenta varētu būt ok. Tā, tas mans šodienas ieguvums. Super!